Sveiciens Latvijas čigāniem Latvijā un ārzemēs. Šajā reizē gribu komentēt arī savus viedokļus, savus uzskatus, novērojumus, tādas atziņas, dažādas secinājumus. Un arī, kā iepriekš, vairākas reizes esmu to darījis, zināmas līdzības raksturot un akcentēt un uzsvērt, ka šīs un iepriekšējās parādības ļoti svarīgas čigānu tautā. Par cik es esmu vienīgais Latvijā Roma pētnieks un psihologs kvalificēts un kvalificēts sociālais audzinātājs un veselības sociālais aprūpētājs, man ir šie jautājumi jāaktualizē, jāatspoguļo sava viedokļa formā un arī saistībā ar profesionālām interesēm un ar profesiju un piemērot, integrēt, pielāgot čigānu kultūru vidē un dod šādu jau sākumā signālu vai tādas pamat idejas vai bāzes līmeni, kā es iepriekš esmu sacījis, nulles līmeni, cieši vai būtības veidā vai tādā jau pēc ar tādu ieskaņu, ar tādu virzību saistībā ar čigānu cilvēku, tātad ar ģimeni, ar individualitāti, ar čigānu kultūras sabiedrību kopumā, neskatoties, kāds ir līdzšinējais līmenis, ko sabiedrība par to domā, nav svarīgi, kādu informāciju atspoguļo paši mēdīji, žurnālisti, vai presē, vai internetā, vai televīzijā, vai radio. Neskatoties to, kādi tie pētījumi, studentu pētījumi, skolēnu pētījumi, profesionālie lietišķie